Re, viss ēters ir te! Jaunā gada sākumā Latvijas televīzija ļoti iespējams tiks pie jauna galvenā redaktora. Atklātā konkursa LTV vadība par piemērotāko šim amatam atzinusi kādreizējo Latvijas radio valdes locekli Sigi Troķi. Taču galu vārdu par šo izvēli janvāru vidū teiks sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome. Bet vairāk stāsta kolēģis Ģirts Virbulis. Sigitai Roķei ir daudz gadu pieredze žurnālistikā, tostarp vadošos amatos. No 2015. Līdz 2017. Gadam viņa bija Latvijas radio valdes locekle. Pirms tam ziņu aģentūras BNS valdes priekšsēdētāja un galvenā redaktore. Viņa ir Latvijas universitātē iegūts sociālo zinātņu maģistra grāds. Vairāku kandidātu konkurencē LTV izveidotā atlases komisija tieši Roķi atzina par piemērotāko galvenā redaktora amatam. Sigitai Roķei ir viss atbilstošais. Mūsu prasībām kāds tika izvirsīts, viņa ir strādājusi medijos ļoti ilgi, viņa ir pieredze, viņa ir arī vadības pieredze, strādājot citos komerc uzņēmumos. Likums nosaka, sabiedriskā elektroniskā plašsaziņas līdzekļa galvenais redaktors atbild par redakcionālās politikas veidošanu un īstenošanu. Papildus tam, Roķi sev nospraudus mērķi galvenās redaktoras amatā nodrošināt visaugstāko Latvijas televīzijas satura kvalitāti un pasargāt to no jebkādas ietekmēšanas. Nodrošināt šo redakcionālo neatkarību, ētikas un kvalitātes standartus, sarunu ar visām sabiedrības grupām, maksimāli mēģinot tās iesaistīt šajā satura apspriešanā un veidošanā sarunu dažādās platformās. Un, protams, pats galvenais notikumus pētīt, analizēt un kur iespējams dot jau kaut kādus konstruktīvus risinājumus. Tikmēr Latvijas radio galvenā redaktora amatam izraudzīta pašreizējā Latvijas radio pētnieciskā žurnālistikas daļas vadītāja Anita Brauna. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes balsojums par sabiedrisko mediju izraudzītiem kandidātiem plānots janvāra sākumā. Ģirts Zvirbulis, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.